Svētīgi sirds čīstiem, jo tiem pieder debesu valstība. Mateja 5:3. Sākot no 1. Februāra līdz 8. martam, katru piektdienas pēcpusdienu 17:00 radio raidījums Tēva meitas. Labvakar, mīļie radio Marija klausītāji! Šeit studijā esmu es Annija Palo, un man šodien arī ir kādi palīgi ciemos. Bet pirms tam ir 8. marts, sieviešu diena, 17:02. Un šodien ar jums studijā, raidījumā Tēva meitas, esmu es Annija Palo. Es Jānis Kaļiņš. Jā, arī es Jēkabs Reins Pērkons. Es Jānis Kaļiņčenko, Aija Barovska, Zana Krauja, Andris Krauja. Jā, un šodien, kā jau jūs arī dzirdējāt, ēterā esam mēs ļoti liela kompānija. Un kā jau arī tika iepriekš ziņots, un kā es arī jau sākumā teicu, šis ir īpašais svētku raidījums, kad jūs klausītāji varat piedalīties, un jūs varat sveikt savus mīļos. Bet... Lai jūs varētu sagatavoties un lai jūs kārtīgi varētu sākt zvanīt un sūtīt īziņas, es jums atkārtošu tauroņu numurs. Tātad zvanīt jūs varat uz tauroņu numuru 67969131, rakstīt SMS, jūs droši drīkstat caur WhatsApp vai arī kā parasto īziņu uz numuru 266-77-272-266-77-272 un droši drīkstat arī rakstīt ēpastus uz studija@rml.lv. Un sākumā varbūt mēs varētu iepazīties ar viesiem. Tātad mazliet pastāstiet, ar ko jūs ikdienā nodarbojaties, no kurienes jūs esat. Jā. Sveicināt vēlreiz! Mani sauc Aija, un šobrīd dzīvoju Mērsrugā jau vairākus gadus, un esmu Mērsruga vidusskolas skolotāja, audzinu brīnišķīgu 6. klasi, un darbojos arī ar dažādiem muzikāliem sastāviem. Paldies, Aija! Tad Jānis varētu turpināt? Jā, kā jau teicu, mani sauc Jānis, arī es nāku no Mērsruga. Ikdienā apskaņoju pasākumus Mērsruga tautas namā, strādāju pašvaldībā tātad, un daru vēl papildus jebko, piemēram, braucu ar traktoru, mainu krānus, pilnīgi visu, plašs profils. Tātad tu mums esi tāda plaša profila pārstāvis. Paldies tev, Jāni, un šodien tu arī dziedās un spēlēs ģitāru, cik es saprotu. Lieliski, lieliski. Zane, vai tu varētu turpināt? Labdien, es esmu no Jaunolēnas, nesam pārvācāmies tur, pašlaik esmu mājās ar diviem maziem dēliem, un vēlāk tad jau laiks redzēs, kur tālāk strādāšu, kā būs, bet pagaidām tā ir tā kā man nodarbošanās. Paldies, Andri? Jā, es esmu ražošanas inženieris, vadu 5 cilvēku komandu ikdienā. Un ar mūzikas saistīts tā, kad savā draudzē slavēšanā spēlē. Un arī šodien spēlēšu un dziedāšu. Paldies, Andri! Un kā jau klausītāji, jūs arī varat iespējams mazliet nojaust, tātad mums šodien ciemos ir divi pāri. Aija un Jānis un Zana un Andris, kurus jūs arī varēsiet dzirdēt, izpildam dažādas dziesmas. Un, kā piemēru, mums vēlas parādīt Jēkabs un Rihards, kas ir ar mani kopā studijā, un viņiem ir arī kādi sveicieni. Jā, nu, protams, sieviešu dienā apsveikšu visas sievietes. Sākšu ar jums, kas ir studijā, Aija, Zane un Anna.
sveicieni jums. Paldies. Paldies. Kā otrus sveicienus es gribētu sveikt visas sievietes manā ģimenē, mammu sveicināt Maritu un savas divas māsas Alīdu un Sofiju. Sveicieni jums. Protams, gribētu sveicināt arī visas klausītājas, kas mūs šobrīd klausās, vai tā būtu tiešraide, caur FM, satelītu vai jebkādā citā veidā, vai arī kas klausās mūs, es nezinu, ierakstā, iespējams, jā. Nu, un kā beidzamo, es laikam gribētu sveikt Rihardu sievu. Rihardu, tu var turpināt. Jā, nu redz, Jākabs sveic visas sievietes, noteikti arī dzen ar lielu prieku sveikšu un izmantošu iespēju un patiešām sveikšu gan jūs dāmas šeit studijā, gan arī savas kolēģes, kas arī te patās ir, domāju, noteikti arī dzird, Eva sveiciens tev, Judīta sveiciens tev, visām klausītājām, kas mūs uzticīgi klausās un ikdienā iesaistās un ir daļa no Radio Marija Latvija ģimenes, sirsnīgi jūs sveicu šajā dienā, diemžēl nebija iespēja to izdarīt ar apsveikuma stundā, bet tāpēc ļoti priecājos, ka raidījumā tēva meitas ir tāda iespēja sveikt sievietes. Protams, arī dzen sirsnīgs sveiciens mammai. Paldies par visu, ko tu esi darījusi un cīnījusies, un lai es izaugtu tās briedes, kāds izaugu. Un jā, nu, protams, arī vislielākais sveiciens sievai. Es tevi ļoti mīlu, tu esi absolūti brīnišķīga un padari manu ikdienu daudz skaistāku, krašņāku. Un kad es bubulīgs atnāku no darba vai no kādas citas vietas, tu esi tur priekšā, lai man iepriecinātu un nomierinātu. Tāpēc pateicos Dievam, ka tu man tādu dāvanu esi dota un sirsnīgi tevi šodien sveicu. Nu, lieliski, lieliski. Man liekas, ka tas bija lielisks sākums, lielisks piemērs vīrieši, kā jūs varat apsveikt savas daļās dāmas. Un, nu, laiks pirmajai dziesmai. Un šodien mums ir īpaši iespēja to klausīties tiešajā ēterā. Esmu rāpies, augstu kalnos es, esmu skrējis arī laukiem pāri, lai būtu ar tevi vien, lai būtu ar tevi vien. Esmu skrējis, esmu rāpies, esmu devies pār mūriem šiem, pār mūriem šiem. Lai būtu ar tevi vien. Tomēr vēl atras nav, ko meklē man sirds. Tomēr vēl atras nav, ko meklē man sirds. Skulpstīju es saldas lūpas, dziedinājos, pieskārienos kā uguns liesmo. Šīs manas vēlmes izpaudies es esmu eņģeļu mēlēs. Esmu skāris vēlnu ķetnas kā nakts tā silta, kā akmens dzestrā. Tomēr vēl atras nav, ko meklē man sirds. Tomēr vēl atras nav, ko meklē man sirds. Ticu Dievā, valstībai, kas nāk, tad krāsas saplūdīs, vienās pozmē, saplūdīs pozmē. Bet es tomēr skrienu vēl. Novāžām atraisī, liec no krustsaitēm šīm, krustu nesā, manu kaunu ar manu kā.
lūdzu tev. Tomēr vēl atrast nav, ko meklē man sirds. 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 Jā, mīļie klausītāji, esam atpakaļ tieši ētrā, un kā tikko jūs varējāt dzirdēt, skaistu sveicienu sieviešu dienā. Un mums ir arī ienācis kāds sveiciens no Agneses Paulo. Vēlos sveikt mīlestības glābātāju, manu mīļo vīramāti sieviešu dienā Zigrīdu Paulo. Jā, ar cieņu Agnese. Un otrs sveiciens arī visām Radio Marija darbiniecēm, daļā dzimuma pārstāvēm. Un, manuprāt, šī arī bija ļoti skaista dziesma, kā tāds raidījuma iesākums, un klausītājs vēlos atgādināt, ka arī šobrīd jums ir iespēja zvanīt vai rakstīt uz ēteru un apsveikt savas daļās dāmas vai māsas vai savas darba kolēģes vai. Jā, tātad es atkārtošu numurus, tātad jūs varat zvanīt pa tālruņu numuru 67 969 131, rakstīt īziņu vai kā SMS vai caur WhatsApp jūs droši varat pa tālruņa numuru 266 77 272 266 77 272, un ja jums tomēr ēpasts ir daudz pieejamāks un vienkāršāks, tad jūs droši drīkstat rakstīt uz studija@rml.lv savu sveicienu. Lai tad skan otrā dziesma. Ceļu pareizo. Tava
tās varenības apmircēs. Krustā nāvē esmu dziedināts, brīnišķais kungs. Ābrīnas cienis, tava mīlestībā patvēros, brīnišķais kungs. Tava žālastība zemojas, brīnišķais kungs. Ābrīnas cienis, tava mīlestība patvēros, brīnišķais kungs. Tu esi mūžīgs, tava žālastība zemojas. Tava mīlestība dziedināts, jo tava žēlastība atbrīvo. Es tava mīlestība dziedināts, un tava žēlastība atbrīvo. Es tava mīlestība dziedināts, jo tava žēlastība atbrīvo. Tavas varenības apmirdzēs, krustā nāvē esmu dziedināts. Brīnišķais kungs, ābrīnas cienis, tava mīlestība patvēros. Brīnišķais kungs, tu esi mūžīgs, tava žēlastība atbrīvo. Tava žēlastība zemojas, brīnišķais kungs. Jā, brīnišķais kungs. Paldies arī par šo dziesmu. Un pirms mēs mazliet parunājāmies, pirms es parunājos ar šiem pāriem, sālos atgādināt, ka radio klausītāji jūs varat droši nekautrēties, jūs varat zvanīt uz tiešo ēteru pa tālruņa numuru 67969131, 67969131, vai rakstīt SMS pa tālruņa numuru 266 77 272, 262, 266 77 272. Un šo laiku jūs droši drīkstat izmantot, lai apsveiktu sev mīļas dāmas. Un man ir jautājums diviem kungiem mums studijā, kas šobrīd atrodas, Jānim un Andrim. Vai jums ir kādas dāmas, ko jūs vēlaties apsveikt un izmantot šo iespēju, kamēr jūs esat radio ēterā? Protams. Viena no šīm dāvām noteikti stāv, sēž man pretī, blakus, tā ir mana sieva, Zane, ko jau mēs esam precējušies 7 gadus. Un jā, tiešām prieks būt ar viņu kopā veidot šo dzīvi. Mēs apprecējāmies diezgan jauni, cik man bija 18 gadi, kad mēs apprecējāmies, un tad sanāca, ka mēs jau no paša sākuma to savu dzīvi kopā veidojam. Nebija tā, ka katrs izveidojām savu, tad mēģinājām kaut kā salikt kopā, bet jā. Un, protams, arī pārējās dāmas studijā arī es apsveicu jūs svētkos. Paldies, paldies. Paldies, un man arī patīk tas, ka, Andri, tu bišķiņ tādu vēstures stundu mums pastāstīja par jums. Varbūt ir vēl kaut kas, ko Zane vēlas piebilst Andra stāstam par to, kā jūs iepazināties. Kā mēs iepazināmies? Mēs iepazināmies draudzē.
nebija doma būt kā pārim vai ko, bijām labi draugi, bet tāds pavadītais laiks veda arvien tālāk un tālāk līdz kāzām, un tad mēs esam kā ģimene ar diviem bērniem. Un jā, es tiešām esmu arī pateicīgi Dievam, kad ka mēs tā kā varējām jau sākt savu dzīvi tā veidot kopā, un ka nebija arī tāds, nu, kāds pieredzes arī pirms tam, bet jā, ka mēs tā kā no balts labs varējām kopā sākt savu dzīvi, tas, man liekas, ļoti liela svētība. Tā tiešām ir ļoti liela svētība. Paldies jums, un tad nākamais pāris Jānis un Aija. Jā, es gribētu, protams, apsveikt sieviešu dienā savu blakus sēdošo Aiju, protams, tevi Anniju un arī uz otru pāra meiteni un, protams, savu mammu, māsu un visas pārējās sievietes Latvijā. Jā, paldies. Un Aija, vai tev ir kaut kas piebilstams, piemēram, par to, kā jūs ar Jāni iepazināties? Un kā jūs esat nokļuvuši līdz šajienai šodien? Man šķiet, ka tā mūsu iepazīšanās arī bija diezgan, nu varbūt sākotnēji mums tā nelikās, bet es pieļauju domu, ka tas bija tāds dievu plāns, jo mēs vienā gadā sākām darboties Mēršragā. Es sāku strādāt Mēršragā, un Jānis bija pārcēlies uz Mēršragu dzīvot, un to mēs tikai pēc tam tā sapratām, ka tas ir bijis tiešām tajā pašā gadā, un mūsu ceļi krustojās tajā brīdī, kad Jānim radās šī te nepieciešamība piedalīties kādā no mūsu veidotajiem pasākumiem, un viņš spēlēja ģitāru, un es dziedāju, un mums bija tāds jauniešu pasākums, un tur arī laikam mēs pirmo reizi satikāmies, un iepazināmies. Un kā mēs esam šeit nonākuši, tas noteikti arī būtu ļoti, ļoti, ļoti garš stāsts, bet es pieļauju domu, ja mēs nebūtu nonākuši brīnišķīgā draudzē pilsēta, tad visticamāk mēs arī šeit nebūtu šodien. Paldies, Aija, paldies, Aija. Un vēl pirms ejam atkal kādā muzikālā pauzē, vēlos atgādināt, ka klausītāji jūs droši drīkstat zvanīt pa tālruņa numuru 67969131, 67969131, vai rakstīt kādu īziņu pa tālruņa numuru 266777272, 266777272. Un tad jūs droši arī drīkstat apsveikt savas daļās dāmas un izmantot šo iespēju. Bet tagad laiks kādai muzikālai pauzai. Mīlestības kungs, tik varens uzticams, esi tikai tu. Ja paļaujos uz tevi, tad mieru sajūtu, Mīlestības kungs, tik varens uzticams, esi tikai tu. Ja paļaujos uz tevi, tad mieru sajūtu, sirdī mieru. Tu mani cel, tu mani turi savās rokās stiprājās, tu mani nes pāri raizēm bēdām paļ.
tavās rokās stiprājās, tu mani nes pāri raizēm bēdām, paļaujos uz tevi, Dievs. Ja stipra ticībā tu dod man mieru, tiešā mieru, ja paļaujos uz tevi. Ja stipra ticībā tu dod man mieru, tiešā mieru, ja paļaujos uz tevi. Ja stipra ticībā tu dod man mieru, tiešā mieru, ja paļaujos uz tevi. Ja stipra ticībā tu dod man mieru, tiešā mieru, ja paļaujos uz tevi. Tu man Paldies jums, ļoti skaista dziesma par mīlestības kungu. Un kamēr jūs dziedājāt, mums arī ir kāda zvanītāja. Jā, lūdzu, jūs esat ēterā. Es gribētu sveikt savas tantes, kas vēl divas no lielā kuplas saimes palikušas, Rozāliju Ropažu novadā un Domicelu Rīga Valdeķu ciela un viņu meitas Ināru Lilitu un Anitu ar svētkiem, lai viņām veselība un izturība tas galvenais ir. Un sveic, Valentīna! Paldies jums, Valentīnas kundze! Paldies! Un es tiešām ticu, ka arī šīs dāmas šobrīd mums klausās un varēs sadzirdēt jūsu apsveikumu. Paldies jums! Un sveiciens jums arī sieviešu dienā! Paldies! Paldies! Paldies jums! Jā! Un bez Valentīnas kundas mums ir vēl kāds zvanītājs. Jā, lūdzu, jūs esat ētrā? Mīļa, gribu sveikt vispirms savu sievu, Zigrīdu. Un, protams, ka sveikt arī tevi, mazmeitiņu. Paldies, Opi. Un gribu sveikt arī Aiju un Zani. Paldies par skaistiem dziedājumiem. Un, protams, izmantojot šo brīdi, gribu sveikt savas vedeklas, mazmeitas un arī pavisam, pavisam nākošās sievietes, mazmeitiņas. Paldies! Paldies arī manam Opim par sveicienu. Un mums ir arī vēl kāds zvanītājs. Jā, lūdzu, jūs esat ētrā? Labdien visiem, Radio Marija Latvijā klausītājiem, un īpaši es gribēju arī apsveikt savu dargo sieviņu, Čau Amore, Eva, un es viņai gribēju uzdziedāt dziesmu. Labi, lūdzu! Bella, bella mattina, tua cristalli, come una finestra che mi illumina il cuscino, calda come il pane, ombra sotto un pino, mentre ti allontani stai come forever bella, come una mattina d'acqua cristallina, come
come la finestra che mi illumina il cuscino, calda come il pane, ombra sotto un pino, bella come nonna in una foto da ragazza, bella. Jā, paldies jums, paldies jums. Paldies arī par skaisto dziesmu. Un es ticu arī, ka Eva dzirdēja un ka varēja saklausīt šo skaisto sveicienu. Bet man šobrīd studijā arī ir pievienojies Māris, un viņam arī ir kāds sveiciens. Jā, protams, uzzinot, ka šeit ir iespēja dzīvajā apsveikt daļās dāmas, tad arī nevaru laist garām šo izdevību, un vispirms es vēlos izmantot izdevību un sveikt visas Radio Marija klausītājas. Jūs katra esat ļoti burvīga, un patiešām Dievs katrai no jums ir piešķīris brīnišķīgu skaistumu. Paldies, ka jūs esat, bet vēlos arī apsveikt kādu man ļoti, ļoti īpašu meiteni, un tā ir Linda. Linda, tu esi mana skaistākā puķe. Esi svētīta. Cik skaisti sveicieni mums šeit šovakar ienāk. Un, mīļa radio klausītāji, pirms mēs ejam arī kādā muzikālā pauzē, es vēlos atgādināt, ka jūs droši drīkstat zvanīt pa tālruņa numuru. 67969. 131. Mazāk nekā pusstunda ir palikusi, tāpēc, ja būsiet nokavējuši, nu tad jūsu problēma. Tieši tā, es varu tikai pievienoties Mārim. Un, ja jūs vēlaties rakstīt kādu īziņu, tad tālruņa numurs ir 266-77-272. Tā vēlreiz pierakstām, ja šis numurs nav saglabāts jūsu tālruņos. Un, neaizmirstiet arī pabrīdināt savas daļās dāmas vai mammas, māsas, meitas, lai ieslēdz Radio Marija telefona aplikācijā, internetā vai FM radio uztvērējos. Tātad numurs īziņām ir 266-77-272. Lieliski, un ja jūs vēlaties arī rakstīt e-pastu, un ja jums tā ir daudz vieglāk, tad e-pastus, kur jūs varat rakstīt, ir? Ļoti vienkārši studija@rml.lv. Tieši tā, kā jūs dzirdējāt, tas ir ļoti vienkārši, un šī jums ir vienreizēja iespēja apsveikt savas daļās dāmas šajā brīnišķīgajā dienā. Nu tad laiks kādai muzikālai pauzai. Tava mīlestība stiprā nemainīga, tā ir droša klints, uz kura stāvu es. Tava mīlestība maiga šāsirdīga, kad es esmu briesmās, tā mani pasargā. Aleluja, aleluja, aleluja. Jādu es, aleluja, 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 tev kungs jādu es. Tava mīlestība vienmēr mani pārsteidz, piepildā ar prieku tā manu dvēseli. Visā, ko vien redzu, ieraugu es tevi, mīlestības dziesmā uzaust mani kungs. Halleluja, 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 tev kungs jādu es. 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 Tava mīlestība stiprā nemainīga, tā ir droga.
paša klints, uz kuru stāvu es. Tava mīlestība, maigrišā sirdītā, kad es esmu briesmās, tā mani pasargā. Alleluja, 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 tev, kungs, jādvēs, alleluja, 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 tev, kungs, jādvēs, alleluja, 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 tev, kungs, jādvēs, alleluja, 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 tev, kungs, jādvēs. Jā, mīļie radio klausītāji, kā tikko pirms dziesmas jūs varētu dzirdēt, ka apsveic savas daļās dāmas, zvanot uz tiešo ēteru un vēlos atgādināt, ka šobrīd ar jums studijā esmu es, Annija Palo, un raidījums tēva meitas, un ir 17:37 minūtes. Un ar mani kopā šodien viesos ir Aija Barauska, Jānis Kaļņčenko, Zana Krauja un Andris Krauja. Un šodien mums ir īpašs raidījums, jo mums ir svētku raidījums, kurā mēs varam apsveikt sev svarīgas sievietes šajā sieviešu dienā. Un, mīļie radio klausītāji, vēlos jūs iedrošināt, ka jūs droši drīkstat zvanīt, rakstīt un tālruņa numurus Jēkabs man palīdzēs nosaukt. Jā, tātad numurs zvaniem studijā 67 969 131. Jā, un SMS? 266-77-272. Un, ja jūs vēlaties rakstīt caur e-pastu, vai jums tā ir vienkāršāk vai vieglāk piekļūt, tad to droši drīkstu darīt. Studija at rml.lv. Tieši tā. Un, mīļie radio klausītāji, jums vēl ir mazāk kā 20 minūtes palikušas, lai jūs varat apsveikt tiešajā ētrā savas skaistās daļās dāmas. Un es tiešām iedrošinātu, ka jūs izmantojat šo iespēju. Un kamēr jūs sagatavojaties, kamēr jūs saņemat drosmi rokās, paklausīsimies vēl kādu dziesmu. Rītā ceļos, Dievs pārsteidz mani, vakarā gulētēju, Dievs turī mani. Katru brīdi blakus man esi, no manis neatējot, nemirkli tu. Slēpjos krūmos, jo mans kauns ir tik liels, no tevis es bēgu, kas ar mīlu piepildīts. Uz salu, kur tik tumsa un briesmas gaida, kur tavas mīlestības nav. Slēpjos krūmos, jo mans kauns ir tik liels, no tevis es bēgu, kas ar mīlu piepildīts. Uz salu, kur tik tumsa un briesmas gaida, kur tavas mīlestības nav. Rokās savās turi tu mani, maigi apskauj, klāt sev velc. Kājām trīcot uz priekšu slīdu, tomēr Kristu neatļauj. Slēpjos krūmos, jo mans kauns ir tik liels, no tevis es bēgu, kas ar mīlu piepildīts. Uz salu, kur tik tumsa un briesmas gaida, kur tavas mīlestības nav. Slēpjos krūmos, jo mans kauns ir tik liels, no tevis es bēgu, kas ar mīlu piepildīts. Uz salu, kur tik tumsa un briesmas gaida, kur tavas mīlestības nav. Bet kad kārdināšanas un ļaunums
Tu mani cieši velc sev klāt, ik uz mirkli, kad es griežos tu. Sejā ieskaties man, tev ap kājām es ķēros, jo mans kauns ir liels. Pie tevis es stūros, kas ar mīlu piepildīts, ik brīdi, kad šaubos, pie tevis tvēros, jo tava mīlestība glāb. Ap kājām es ķēros, jo mans kauns ir liels. Pie tevis es stūros, kas ar mīlu piepildīts, ik brīdi, kad šaubos, pie tevis tvēros, jo tava mīlestība glābj. Šobrīd ēterā skan raidījums Tēva meitas, un šis ir īpašs sveicienu raidījums sieviešu dienā visām sievietēm un dāmām, un ar jums ēterās mēs Annī Pallo, un man šodien ciemos ir Jānis Kaļņčenko, Aija Barauska, Zane Krauja un Andris Krauja. Un, mīļā radio klausītāji, šis ir pēdējais brīdis, lai jūs varētu apsveikt sev tuvās dāmas, vai zvanot pa tālruņa numuru 67969131, 67969131, vai rakstot SMS caur īsiņām vai caur WhatsApp uz tālruņa numuru 266-77-272. 266-77-272, un droši drīkstat arī rakstīt caur ēpastu uz studija@rml.lv. Un šobrīd man studijā ir pievienojies kāds brīnišķīgs kungs, kurš pats arī ar sevi iepazīstinās. Labvakar, dāmas, un man ir prieks katru no jums sveikt, gan tās meitenes, kas man ir pretīm studijā, Aija un Zani, gan arī tās meitenes, kas klausās radio, neatkarīgi no jūsu jaunības vai senuma, jūs esat meitenes un tēvu meitas, Dievu žēlastības apņemtas, baudiet šo dienu, sviniet šos svētkus, priecājieties par, ja esat saņēmuši ziedus un ja vēl nesat saņēmuši, priecājieties, jo lielākais zieds ir tas zieds, kas reiz Golgātas kalnā ziedēja. Priekš mums ik viena. Un mans novēlējums un lūgums ir, pat ja jūs dzirdot šo, saceļaties sevī pret to, ko es saku, lai Dievs jūs svētī. Mans novēlējums ir, lūdzu, nesakojiet Klāras Cetkins ceļam, kas aizved daudz izpostījumā, lai arī viņi ir tā, kuras dēļ mēs svinam šo dienu, bet viņa ir radījusi mūsu platuma grādos to šausmu, kas izjauc daudz ģimenes, kas izjauc daudz dzīves un cilvēku gājumu un domas. Lai Dievs svētī katru no jums, lai Dievu žēlstība ir pār katru no jums. Un pateicība Dievam, ka jūs varat būt. Un pat ja kāds saka, ka tradicionāli ebreji vīrieši no rīta pamostoties pasakās, ka viņi nav piedzimuši par sievieti, tad pasakaties, ka jūs esat sievieti, ka jūs esat meitene, ka jūs varat būt tēva meita, mīloša tēva, mīļotais bērns. Lai Dievs svētīgi vienu no jums. Mans vārds ir Uģis. Un uzvārdu nav jāsaka. Paldies, Uģim Palo. Paldies, ka arī tu sacīji kādu sveicienu un tādu mazu uzrunu. Un kamēr Uģis sveicu sievietes sieviešu dienā, mums arī atnāca kāda ziņa. Sveiki, gribu apsveikt visas sieviešu dzimtas pārstāvis. Īpaši uzsvaru lieku draudzes pilsētas meitnēm un savu mammu vēlos sveikt sieviešu dienā, Aija Ločmele. Esmu pateicīga Dievam, ka tu esi mana mamma. Sveiciens visām, Dieva miers, lai veldzē jūsu sirds. Sveic, Lilita Paģustīsa. Un, klausītāji, bēdīga ziņa, bet jūs esat nokavējuši pēdējo iespēju zvanīt. Es jums dodu vēl minūti,
ātri piezvanīt vai uzrakstīt īziņu, apsveikt kādu savu dāmu šajā skaistajā dienā. Un šodien ar jums kopā biju es, Anija Pallo. Ar mani kopā bija arī ciemiņi. Un kas ar mani kopā bija? Aija, Zane, Jānis, Andris. Tieši tā, tieši tā. Jānis, Aija, Zane un Andris. Un šis bija raidījums Tēva meitas, un šis arī bija pēdējais raidījums. Un tad uz tikšanos nākamajā reizē, bet pirms tam vēl kāda dziesma. Lai svētīts top tavs vārds, lai nāk šeit tava valstība, lai piepildās tavs prāts. Uz kā debesis, kā debesis.
Jā, radio Marija klausītāji, raidījums Tēva meitenes, meitas ir izskanējis, un šodien ar jums kopā biju es, Anija Palo. Aija. Zane. Andris. Un Jānis. Un Jānis. Un šis arī ir, šī arī bija pēdējā dziesma, un daļās klausītājas, lai jums ir priecīga un mīļa šī sieviešu diena, un tad uz tikšanos kaut kad. Atā! Svētīgi sirds čīstiem, jo tiem pieder debesu valstība. Mateja 5:3. Sākot no 1. februāra līdz 8. martam, katru piektdienas pēcpusdienu 17:00 rādio raidījums Tēva meitas.